Sveiki, man dienā. Dāvs un kungi, 25 gadu, grupa pienedēja piedzīvojumu. Stost. Un dienas. Stost. Tiešām liks no zeķi. Jā, jā. Vismaz, nezinu, lai viss izdodās. Kādas sajūtas jaunā albuma izdodas? Nu super, tādas pirmssvētku un svētku sajūtas. Pirmssvētku tāpēc, ka Mārim ir dzimšanas diena, un svētku tāpēc, ka mūsu jaunam albumam šodien dzimšanas diena. Jā. Nu, šis albums tavā skatījumā, ņemot vairāk, ka tu producēji. Ar ko viņš atšķirās no pārējiem? Un kāpēc? Jā, galvenokārt albums atšķiras ar dziesmām. Ir cits dziesmas nekā iepriekšējā albumā, tas ir pirmais. Un otrs ir tas, ka mēs esam vairāk pakoķetējuši ar elektronisku instrumentu skaņām. Līdz ar to tas albums izklausas savādāk, varbūt kādam. Un pašiem? Pašiem nekas neizklausas savādāk, tāpēc, ka tas ir tas, ko tu ilgi jau dari, un tev liekas viss ir... Tiem, kas dzird to tagad, tiem tas varbūt likties savādāk, bet mums tā vairs neliekās, jo nu jau ir kāds laiks pagājis, kopš mēs strādājam pie tām dziesmām. Nu, Māris, jā. Tagad tu sāk dažus vārdus. Tikko pēc atzinās, ka tev rīt dzimšana diena. Jā, es palieku pa vienu gadu jaunāks. Es esmu pārlauzis. Viņš ir nonācis tajā stadijā, kad jau ietu tajā stadijā, kur apstājās laiks. Paliek īsāks. Atsevišķas lietas tikai īsāks, viss nē. Tāpēc ir nelaiks. Tāpēc ir nelaiks, tieši tā. Nu, un tev jaunais albums, ar ko viņš tev visvairāk asociējas? Pēc pareiz teica, ka ir jaunas dziesmas, kas priecē, kad esam sarakstījuši jaunas dziesmas, ka nav vecās pārtaisītas, vai pārizdotas, vai vēl kaut kā kompilētas, vai... Nu, ir, jā, bet, nu, trīs. Nē, nu, ka nav tās pašas dziesmas, kas bija iepriekšējā albumā. Kas bija iepriekšējā albumā, tā mēs dzīvojam, kas bija pirms 5 gadiem. Bet ļoti labi, man patīk šīs dziesmas. Ja es vairākas reizes pats noklausos, tas ir labs rādītājs. Man patīk tas, ko mēs esam izdarījuši. Ja tu neklausies savu mūziku, nu tā. Neiet runa, ka tu aizēji kaut kā kompānijām, es laiku uzlietu savu ierakstu, tā saka, visu lipšu. Nu, kā Aldis to dara par Jā, Aldis, tad viņi uz itī, kā sasvinās, tā viņam uzreiz ar visu tā kā pašo dziesmas. Bet, ja nopietni, tad jā, ir okei, okay, ir patīkami darbu. Duna ir aiz muguras, un tagad sākās Duna, lai to visu uzliktu uz skatuves, lai tas skanētu arī koncertā. Jubilējas koncertus, kas mums ir trīs, un tā kā mēs spēlēsim visu albumu, visu jaunās dziesmas. Tas ir jāiemācās. Ko tu vari beidzot? Kas palika nepateikt? Ārā lietas. Šodien piedzīt. Šodien līdz. Piekdien 13. Cits šodien. Apsveic visus ar mūsu jauno albumu, apsveic visus ar piekdienu, 13. un pilnmēnesi. Tātad šodien būšot visu. Daudz varētu teikt, ka arī laikapstākļi šodien nelaiks. Pilnīgi. Jā. Bet mums, jā, vienmēr... Bet tas arī viss viņā, visu vajag labi izstāstīt. Es vienīgais par jaunu albumu varētu piebilst to, ka bieži vien ir pierasts, ka grupas apaļās, pusapaļās, jubilējās izdod visu veidu izlasēt kaut kādas nedzirdēt, nekur nepublicētas dziesmas. Mēs domājam, drusiņi savādāk taktika. Mēs 25 gada sajūtas gribējām iekļaut jaunajā albumā. Tur gan var saklausīt 25 kādas vecas vēsmas, gan arī mūsdienīgas vēsmas. Un tas tāds mans, ko es gribētu varbūt piebilst par šo. Jā, Aldis parādi. Un sakrālais jautājums, kad tu beidzot sāk dziedāt? Nekad. Tik vien vienīgi dušā. Thank you.